Bet Latvijas-Igaunijas pierobežā turpinās pirms vairāk nekā 10 gadiem aizsāktais reģionālo autoceļu sakārtošanas projekts Ziemeļu stīga, kas savieno lielākos Ziemeļvidzemes apdzīvoto vietu centrus. Nu pat Valkas novada Kārķu pagastā noslēgusies vairāk nekā 12 km gara ceļa posma rekonstrukcija no Kārķiem līdz Naukšēniem. Vietējie šobrīd gaidījuši jau sen, jo vecais ceļš sevišķi pavasaros un rudeņos bijis ļoti grūti izbraucams, turpina Vidzemes televīzija. Rekonstruētais ceļš no Kārķiem līdz Naukšēniem ikdienā ir gana intensīvi noslogots. Tas savieno Valku ar Rūjienu, pa kuru vietējie dodas darba gaitās, uz skolu un citiem pasākumiem. Līdz ar to jau kopš 80. Gadiem neremontētā zemesceļa vietā no jauna uzbūvētais asfalta ceļš ir būtisks ieguvums. Kaut vai vietējiem atvieglojo rosīties to, kas ir. Kaut vai nu, tehnikas uzturēšana tiem pašiem lauksaimniekiem. Daudziem darbs ir Rūjienā. Tas ir 22 km attālumā, un tad jau, ja mēs pārreķinām tos kilometrus, cik ir gadā, tie jau ir 10 tūkstoši. Un ir starpība, vai tu brauc par 10 tūkstoši par gludu virsmu vai par grumuļainu. Ņemot vērā, cik ļoti ceļš bija nokalpojis daļai uzņēmēji, tas licis pārplānot savu darbību uz citām vietām. Naukšēnu novada vadība atceras, Ziemeļu stīgas projektā to bija paredzēts sakārtot jau pirms 10 gadiem. Tagad iespējams tikpat ilgs laiks paies, lai uzņēmējus atvilinātu atpakaļ vai piesaistītu jaunus. Latvijai uzsākot šo Ziemeļu stīgas projektu, nu, diemžēl ļoti smagi gāja ar dažādām pauzēm un gari un tā tālāk. Mūsu kaimiņi igauņi ir sen jau parādījuši piemēru, ka to izdarīja 2 gadu laikā. Mēs iestrēgām uz 11 gadiem. Lai izmēģinātu, kāds ir jaunais ceļš, atklāšanas pasākumā kopā ar vietējiem piedalījās un parāds braucienā devās arī motobraucējs Aivars Freimans ar pārējiem vēja brāļiem. Lai gan pēdējā laikā ceļu remontdarbi notiek arvien vairāk, viņa prāt kopējā aina Latvijā aizvien bēdīga. Tas, ko uztais, tas ir tāds asars vien ir. Vajadzētu, man liekas, 3 reizes vairāk taisīt, un tad pēc kaut kādiem 20 gadiem varbūt, ka tā ceļa lieta būtu daudz maz sakārtot Latvijā. Šajā brīdī, protams, prieks par katru ceļu, kas ir uzbūvēts, bet brūk kopā viņu vairāk nekā viņu spēja uzbūvēt. Vairāk kā 12 km garais ceļa posms no Kārķiem līdz Naukšēniem atjaunots ar Eiropas Savienības līdzfinansējumu. Būvniecības kopējās izmaksas vairāk kā 5 miljonu eiro. Nākamie, kuri gaida Ziemeļu stīgas projekta turpinājumu, ir masalacieši un Alūksnes puses iedzīvotāji. Elīna Lapiņa-Kalvs, Krūmiņš, Vidzemes televīzija.